Re, viss ēters ir te! Jau pēc mēneša Latvijas hokeja valstsvenība atgriezīsies Olimpiskajās spēlēs un ar spēli pret Zviedriju uzsāks Pekinas Olimpisko spēļu turnīru. Un tāpēc par šo salīdzinošo laiku līdz Pekinas Olimpiskajām spēlēm mēs esam sazvanījuši Hariju Vītoņu, Latvijas hokeja valstsvenības galveno treneri. Labs rīts, Harij! Labrīt! Šobrīd esam sazvanījuši jūs Šveicē. Kāda varbūt ir pašam šī sajūta tieši pēc mēneša 10. februārī, 12.10. pēc Pekinas laika, 6.10. pēc Latvijas laika pret Zviedriju? Laika vairs nav tik daudz, kā varbūt bija vēl vasarā. Nu jā, laika nav daudz un neskaidrības arī ļoti daudz pagaidām. Tā kā, nu, skatāmies, kas notiekas katru dienu kaut kādas izmaiņas, ja sekoja līdz Latvijas izlases spēlētājiem. Tā ir Rīgas Dinamo vakar paziņoja, ja, par lielu Covid saslimšanu. Tā kā, nu, skatāmies, nu, katru dienu situācija mainās. Kāda pašam ir šobrīd jūsu rīcībā esošā informācija no šiem 14 hokejistiem, cik varbūt šie saslimšanas gadījumi ir nopietni un varbūt jau kādi citi risinājumi tiek meklēti, ja neizdosies varbūt. Protams, mēs ceram, ka izdosies, bet ja gadījumā šī saslimšana būs ilgāka un nevarēs piedalīties pat treniņu procesā. Nu, redzēs, mums kā, tāpēc mums bija labi, ka mums bija tie divi turnīri, kas notika novembrī un decembrī, tā kā mēs kaut kādu skaitu spēlētājus apskatījāmies. Es ceru, ka puišiem viss būs labi, tomēr laiks vēl atļauj. Ir, nu, vēl, teiksim, ja to 10 dienu karantēnu viņi ieturēs, tad it kā sanāk tas laiks vēl sagatavoties. Bet, protams, ka izskrīt ārā tas spēļu grafiks viņiem, maziet jāpārveido mūsu grafiks. Arī liels neskaidrības ir ar Eiropas spēlējošiem spēlētājiem, kad viņus palaidīs. Tā kā daudz jautājumu, uz kuriem pajām nav atbildes. Bet saziņā ar hokejistiem, kas varbūt ir piemēram Eiropas līgās, kāda ir varbūt viņu rīcībā esošā informācija, jo paņemsim arī Ourobro galvenais treneris paziņoja, ka redzi, ja NHL nelaiž savus hokejistus, tad arī mums nevajadzētu laist savus hokejistus. Nu, tāpēc es saku, tāpēc ir daudz neskaidrības, jo mēs nezinām, kāda tuvākās dienās, cik es sapratu, ir IHF sanāksme, kurā tiks kaut kādu laiku. Es ceru, ka tiks pateikt, kad oficiāli komandas drīkst vajadzētu palaist spēlētājs uz gatavošanās posmu, jo, kā mēs skatījāmies, ja Krievijas līga jau laicīgi visu to ir apstādinājusi, tad spēlētāji varētu gatavoties, tad Eiropā līgās kā Čehija, ja, viņi spēlē otrajā datumā, viņiem vēl spēles ir, un mēs otrajā datumā jau plānojam braukt uz Pekinu. Tā kā, jā, mums jātiek skaidrībā ar to, no kura datuma mēs oficiāli varam izsaukt visus spēlētājus, lai viņi varētu laicīgi ierasties, vēl novest pāris treniņus un doties uz Ķīnu. Pārbaudes turnīrs Šveicē, viņš noteikti bija citādāks plānots nekā realitātē tas izdevās, gan arī ar Norvēģijas atteikšanos un pēc tam uzreiz ar spēlēšanu pēc ielidošanas. Vai šajā turnīrā vēl pirms informācijas par NHL hokejistu nedošanos uz Pekinas Olimpiskajām spēlēm jau bija prātā, ka visticamāk tad arī nāksies reiķināties tikai ar Eiropā spēlējušajiem? Nu, tāpēc tas Šveicis turnīrā bija paņemt nākamajai kandidāti, teiksim, mums uzreiz izskrīt divu centru uzbrucē, tas ir, teiksim, es jau mērlu novērtēju, ka centri pie mainas smadzenes, un paskatījāmies tie, kas bija, žēl, ka Oskars Baķi nevarēja atbraukt, viņam arī tur sanāca ar Covid protokolu, netik uz tām spēlēm, bet daudz mums ir skaidrī par tiem centri spēlētājiem, jā, nu, katrā pozīcijā mums ir mazs iztrūkums, jā, bet, nu, mēģināsim kompensēt. Kas varbūt ir šie aktuālākie datumi vismaz jūsu plānā šobrīd? Aktuālākie kas? Datumi. Nu, es saku, 13. datumā, ja viņi izlems, no kur datumu mēs varam oficiāli izsaukt spēlētājs, mēs arī sapratīsim, kad, kā tālāk veidot to grafiku. Ja? Es jau labprāt savāku kaut vai rītā viņus, ja? Un sāku trenēties. Jo ātrāk, jo labāk. Bet, kā mēs redzam, tā situācija ir mainīga. Es domāju, ka Starptautiskā federācija nebija gatava šādam lēmumam. Un pašlaik, cik es sapratu, neviena komanda nezina, kad viņi oficiāli drīkst laist, kad viņi nedrīkst. Jo, ja skatās pēc tiem iepriekšējiem starptautiskiem likumiem, tad nedēļa pirms tā kā bija plānos arī ar NHL spēlētājiem. Tas nozīmē, ka burtiski dienu pirms izlidošanas uz Ķīnu drīkst palaist vaļā visus spēlētājus. Tāpēc
Jā, skatīsimies. Es ceru, ka šonadēļ būs kaut kāda lielāka informācija. Gan ar NHL spēlētāju nedošanos uz Pekinas olimpiskajām spēlēm, gan arī ar COVID-19 faktori, kas praktiski jebkurā mirklī var ieviest kaut kādas izmaiņas. Cik pašam šobrīd uz galda ir sastāvu variācijas, cik varbūt izlases ir kaut kādas teorētiski šie sastāvi kā potenciālie varianti ir? Nu, mums ir apmēram tie 45 spēlētāji, kas mums ir. Iedot sarakstā, kas bija laicīgi, ja, tie arī pagarām viņi ir aktuāli, tā kā skatīsimies no situācijas. Es tā, katru dienu situācija mainās. Nu, pašlaik it kā visi tie, kas ir, viņi visi ir ierindā un nu, skatīsimies. Labāk, lai man lielāks galvas savs par izvēli, nekā kāds pēkšņi izkrīt ārā. Viens no aktuālākajiem jautājumiem noteikti arī bija Šveices turnīrā vārtsargu pozīcija. Ivars Punenovs un Jānis Kalniņš noteikti būs tie, kas laikam cīnās par pirmā vārtsargu pozīciju, vai ir izdevies pašam savu, vismaz iekšēji noteikti, kurš varētu būt pirmais un noteikti trešā pozīcija, kurš varētu aizpildīt šo lomu. Nu jā, žēl, kad Ivars izkrīt no Šveices turnīrā, jo viņam, teiksim, mazliet pārskaitījāmies, mēs, ja viņš izdomā iz trešo potu uztaisīt un nākamā dienā tieši tā spēle bija pret Slovākiju, tās bija sekas, tai potē viņš nevarēja nostāvēt, kā arī nākamo spēli pret Šveici, ja. Bet kā mēs zinām, nu pašlaik šie divi stabilākie vārtsargi Ivars un Jānis, tā kā mēs uz viņiem arī liekam akcentu pa trešo vārtsargu ieplānots ir Mitens no Amerikas hokeja līgas. Kas arī bija piedalījies mums kvalifikācijas turnīrā. Tā kā, nu, jāceras to, ka šie vārtsargi dabūs arī spēļu praksi, jo Jānis bija veselu mēnesi, man liekas, pat izkrīt sārā, viņš nespēlēja no šīs nedēļas, es viņu sazvanījos, viņš teica, ka atsāks spēles, ka viņš ir atkal ierindā. Tā kā, saka, ka situācija mainās un vienkārši cerams, ka visi būs bez traumām un neslimos. Un sarunas beigās noteikti šobrīd mums grūti runāt par kādu konkrētu gatavošanos, bet tie pirmā spēle pret Zviedriju pašam varbūt ir aptuvenā skaidrība, kas varētu būt Zviedriem un ar ko mums vajadzētu reiķināties. Es pat domāju, līdz Zviedriem mēs tad neskatāmies, jo mums ir labi, ka mums ir sarunāts divas draudzības spēles Ķīnā, mums ir Krievija un Dānija. Sarunāts cerams, ka tās spēles nenorausies. Un tur jau mēs mazliet jau skaidrībā tiksim, un kā es teicu, mums ir svarīgi uzvarēt ceturto spēli oficiālo, tā kā, lai mēs tik tālāk pārspēlēs, mēs varam pielaist kādas kļūdas, gribas, protams, katru spēli vinnēt, bet caur šīm spēlēm, teiksim, mums jāgatavojas tajā ceturtajā spēlē, kas būs kvalifikācijas spēle uz nākamo posmu, tāpēc mums it kā ir spēļi, kaut kāds praksa būs, nu, un pēc tās arī skatīsimies. Paldies, Harij, un vēlēšu, lai turpmākais sagatavošanās posms noritētu bez pārsteigumiem, jo viņi jau ir gan daudz, laikam, līdz šim jau bijis. Jā, paldies. Paldies. Paldies, Harij. Tas bija Harijs Vītoliņš no Šveices, valstsvienības galvenais treneris. Tieši pēc mēneša, 10. februārī 6. un 10 minūtēs pēc Latvijas laika, Latvija pret Zviedriju uzsāks olimpisko spēļu turnīru. Un šobrīd ir gan daudz jautājumu galvenajiem trenerim un kopumā valstsvienībai, bet, kā arī Vītoliņš minēja, tad potenciāli tie, kas arī būs spējīgi spēlēt, tie arī noteikti būs un redzēsim noteikti, kā ietekmēs COVID-19 situācija arī pasaules sportā, lai varbūt būtu vēl 100% droši par braukt.